Vakarā pasaules pirmizrāde Barcelonas operā piedzīvoja Rubinšteina opera Dēmons, kurā titullomu atveidoja mūsu izcilais basbaritons Egils Ciliņš. Tamāru Eiropas opernamos gaidītā Lietuvas dziedātāja Asmika Grigorjana. Izrāde veidot pēc Mihaila Ļermontova aizraujošā stāsta par kaisli vientulību pēdējo izmisīgo mēģinājumu mīlēt. Barcelonas operā Dēmoni iestudē pirmo reizi un koprojektu veido Helikona opera Maskavā, Bordo Nacionālā opera un Nirnbergas valsts teātris. Dēmona ģenerāli mēģinājumi. Barcelonā skatījās mūsu kolēģi žurnālisti Ilze Strange un operators Harijs Katlaps. Mūsu dziedātājs ar pasaules slavu Egils Ciliņš Barcelonas operā ovācijas jau saņem Rubinšteina operas Dēmons ģenerāli mēģinājumā. Dēmons ir viena no zemo balsu dziedātājas skaistākajām lomām pasaules opera mūzikā. Egilam Ciliņam šis ir piektais Dēmona iestudējums Eiropas opernamos. Rubinšteina mūzika, varētu teikt, tā skaistākā mūzika ir tieši pašam Dēmonam uzrakstīta. Daudzi režisori, kā saka, jā, nu tas sižets Dēmonam nav tik, jā, ko ar viņu var īsti iesākt, bet es domāju, kāds starpība. Mīlestība jau ir viena tēma, kur vienmēr būs aktuāla un ir aktuāla. Un vai tas iesākums ir caur eņģeli vai ne? Ar eņģeli mēs jau arī īsti nezinām, kas tur augšā notiek. Здесь ангел и демон как бы единое целое. Eņģels un dēmoni šajā iesudējumā ir viens vesels – baltais un melnais tēls. Starp viņiem notiek strīds, bet izrādes fināls ir negaidīts. Viņi apmainās vietām. Kostīms viņiem ir kā fraka, bet izveidots no spalviņām, jo viņš taču pie Tamāras atlido. Tā ir fantāzija. Mūs pašas nereti aizrauj fantāzija, bet ir robežas, par kurām tālāk vairs nedrīkst domāt, un mūs tas ļoti pievelk. Opera Dēmons diriģē Mihails Tatarņikovs, režiju veido Dmitrijs Bertmans. Viņš uzteic izcilo izrādes komandu. Īpaši komplimenti tiek Egilam Ciliņam. Latviešu krasāvic. Viņš ir īsts latviešu skaistulis. Viņa balsī ir vīrišķība, viņš ir pamatīgs vīrs. Viņā ir īpaši cilvēciskā kvalitāte. Viņš man atgādina Maskavas lielā teātra dziedātāju Juriju Mazuroku. Viņā bija šī vīrišķība. Egils Ciliņš skatūs partneri Tamāras lomā ir Latvijā jau iemīlētā dziedātāja ar saknēm Lietuvā. Asmika Grigorjana, kur savu muzikālo karjeru veido strauji un šogad dziedās Lucernas festivālā un Laskalā. Роль она такая интересная, потому что она вокально очень сложная, и я бы сказала, не очень благодарна. Loma ir ļoti interesanta, vokāls sarežģīta. Ne īpaši pateicīga, es pat teiktu, ka pašu skaistāko mūziku Rubinšteins ir uzrakstījis Dēmonam, cenšoties viņu attaisnot. Bet šis ir meklējuma laiks un ļoti priecājos, ka uz skatuves pēc daudziem gadiem atkal tiekos ar Egilu Ciliņu. Izrādes scenogrāfs un kostīmu mākslinieks no Austrijas Hartmuts Scherhofers vizuāli efektīgajā telpā dziedātājiem devis sarežģītu uzdevumu. Koka konstrukcijas telpa atgādina visumu un tajā ir brīvi, jākustas un vēl jādzied. Scenogrāfija ir piesaistoša, bet kā tur ir iespējams dziedāt? Ну на самом деле было нелегко и есть нелегко, потому что всё-таки сценография такая, она вся круглая. Сценография ir apaļa, staigāt nav viegli. Mācāmies un strādājam. Meklējam īstos zābakus. Вот, ищем правильные ботинки. Cilindrveidīga koka struktūra, kur neļauj vairāk kā 2 metrus pa kreisi un pa labi iet. Nav neviens rekvizīts, viss akcents tad ir tikai uz tavu ķermeņa valodu. Mīmiku un jā, tas šis kustības, kā es teicu, šajā situācijā ļoti ierobežots. Barcelonas opera izrāde velta dziedātāja Dmitrija Forstovska piemiņai. Mums tikšanās ar Baltijas dziedātājiem Dēmona pasaules pirmizrādes priekšvakarā bija svētki.
Mans uzdevums ir šo mūziku pasniegt tik labā kvalitātē, lai tā interese būtu vēl arī citiem operateātriem. Jo es pats uzskatu, ka šī mūzika ir tā vērta, lai viņa tiešām būtu vairāk Eiropas operateātra repertuārā. Un šis Barcelonas iestudējums varētu to veicināt, kad tas varētu notikt. Ilze Strangach, arī Skatlabs, Latvijas televīzija no Barcelonas.